Re, viss ēters ir te! Bet rīt sestdiena un Līgatnes dabas takās jau rīt tik vienu interesentu aicinu uz Aļņu dienu, lai ar dabas ekspertu stāstiem, interaktīvām darnīcām un spēlēm tuvāk iepazītu Latvijas diženāko zīdītāju. Nezinām ar Alni vai bez, bet līdzās jau to līt mums attālināti pievienosies Līgatnes dabas taku dabas izglītības speciālists Valters Kina. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Kīnas kungs, vareni ragi! Paldies, paldies. Tie ir Almin. Almis viņus nometa dabā, un tagad viņi kalpoja šim fantastiskajam fotostūrītim, kuru visi varēs izmēģināt Rijāņa dienā paši, regulējams augstums. Tad tas ir Līgatnes dabas takās, jā? Tieši tā, jā. Sveiciens no Līgatnes dabas takām, un tiešām ļoti, ļoti sirsnīgi gaidām visus rīt. No pulksten 11.30 līdz 3.30 mums norisināsies dažādas Aļņa tēmai un briežu, citu briežu dzīvnieku tēmai veltītas aktivitātes. Jā, ar kādiem vārdiem jūs raksturot šo majestātisko Alni, cik pamanāms, cik iespaidīgs, cik ietekmīgs dzīvnieku pasaules pārstāvs tas ir? Nu, jāsāk jau ar to, ka viņš ir lielākais Latvijas zīdītājs. Tātad viss tāds pamanāmākais, viss diženākais, tāds iespaidīgākais. Par to ietekmi, es pieļauju, ka daudzi dzīvnieki mežā dod viņam ceļu. Man liekas, tu pamēģini Alnim nedot ceļu, vai ne? Jā, tieši tā. Jā, bet jāpiebilst šo pavasaru. Pasaulē nāca arī divi Alnēnu Līgatnes dabas takās. Kā viņiem sokas šobrīd? Ļoti labi viņi ir iejutušies, paaugušies, jau aktīvi staigā apkārt kopā ar saviem radiniekiem un mammu. Jūtas labi. Jā, to noteikti varēs redzēt arī Līgatnes dabas. Tā kā kopumā mums valstī ir aļņiem, cik daudz tādu ir? Nu, Alnes ir pietiekami izplatīts. Latvijas savais dzīvnieks noteikti varbūt mums negadās viņu tik bieži redzēt kā briežus vai stirnas, bet var satikt, un es domāju, kad ir, nu, tajos briežos ir arī jāpriecājās, un sestdienas pasākumā arī par to satikšanos ar aļņiem mums un par briežiem un ar tādu miedarbību ar šiem dzīvniekiem un to, kā labāk ar viņiem sadzīvot dārzos, uz ceļiem. Un citās vietās mums pastāstīs zoologs Vilnis Skuja. Būs viņa tā kā stāst un arī varēs apskatīt, jā, un savukārt cits speciālists, Ulbis Saulītis, būs sarūpējis ragu kolekciju, kas ir savākta no dabā atrastiem āļņu ragiem dažādās attīstības stadijās, un tad varēs novērtēt, cik liela ir tā daudzveidība un gan āļņu, gan briežu ragiem. Nu ko, ragu kolekcija, starp citu, cik ir lielākie ragi, ko jūs esat dzīvē redzējis Alnim? Nu tā, metros es nevarēšu pateikt, bet vispār āļņu ragi ir ļoti lieli, viņi var svērt arī līdz par 20 kilogramiem. Nu, šie jau arī ir jau pietiekami jau vērā ņemams eksemplārs. Un aļņa ragiem vēl tas, kas ir, teiksim, formas, tie arī nedaudz var redzēt. Jā, dažādas formas. Tāds lāpēs, kas arī dažādas formas, dažāda lieluma. Paldies, ka arī šorīt bijāt šajā fotostūrītē. Es saprotu, ka rīt nedēļas nogalē taps ļoti daudz interesantu, skaistu bilžu Līgatnes dabas takās. Un paldies, un lai tiešām izdodas, un lai krāšņš rudens Līgatnes dabas takās. Paldies!